Čau, kāds brīnum! Esmu atgriezies pēc ilgas video taisīšanas. Oi! O, čau visiem! Esmu pēc ilgas video esmu atpakaļ. Un mēs spēlējam Minecraft. Ko tad mēs varam spēlēt? What the fuck is this galvā? Ha! Tātad šodien, kā ar iepazīšanos ar serveri, mēs jums pastāstīsim par... Kā jums liekas, kas jūs varētu būt par serveru? Daži varbūt domā krafts vai kaut kādi tādi sūdi. Nē, šis ir populārākais servers praktiski Latvijā. Uzgadiet. Šis ir populārākais servers Latvijā, viņi sauc Darkcraft. Fuck, bleķ! Viņš ir 16 sezonas, iedomājieties, 16 gadus, pratiski, tas nozīmē, viņam ir bijuši CS serveri, jebkās, 16 sezonas, what the fuck, nu es nezinu, tie jau 16 gadi, bet nu, kādus 5-6 gadus viņš vismaz ir, to zinu, viņš ir ļoti populārs ar to, kad, kā jau zināt, mūsu galveno, mūsu ovneru rabitu no videoti Lohpider. Tātad, nu, no videoti Lohpider. Un viņš ir ļoti populārs ar to video. Es dzirdēju, ka to veci, kas izveidoja to, nu, to video, ka viņi piekāja ļoti stipri. Atrada, nu, un es brīdījos, kad man pastāstīja pats Rabbids, kad, kamēr ieslēgumu Skype'u, oi, stulbais hiperkamps, kad, nu, kad pats, nu, ka viņš ir, kad Darkcraftā uzturās 49 gadīgs vīriets, es tam pilnīgi sākumā neticēju, bet, nu, pēc tam viņš man paskaidrojas līdz, esmu parādījuši Skype sarunā ar Rabbitu, un kur viņš, viņš man paskaidroja, ka viņš ar savu dēlu, dažreiz uzspēlē, un tas ir, man tāds, what the fuck, 49 gadīgs vīriets spēlē Minecraft, tas 6 gadīgiem večiem, nu labi, večiem, nē, bērniem varētu teikt vēl tam, bērniem, jā, bet, nu, es domāju, ka tas nav īpaši priekš. What the fuck, Skype's nolikoja, nu labi, iesim pa jaunu. Tā, rukājam iekšā. Kad es uzzināju, es biju tiešām ļoti pārsteigts, par ko viņš man teica. Arī ir Darkcraft aizskules, tas būs descriptionā, jūs varēsiet redzēt, kur tiešām runā šis vīrietis, jā, un arī... Kā es gribēju pateikt, arī Darkcraftā nekad nemēģin, ja tev ir kādi 10 gadi un tu esi pieredzi lamāties, nekad nenāc uz šo projektu, jo, nu, viņš ir, šis projekts ir tiešām bais, jo te katru dienu sēž vairāk par 100 cilvēkiem, kuli dara, kur jā, tāda redzam. Labi, man nav laika tev runāt, aizskarījā vai tādā lietā. Tā, kur te... Nu, kāda starpība? Ej, un man čelis teica, ka spēlētājs, kuram ir 49 gadi, tā tiešām ir. Un, nu, kāda starpība? Tur baigā starpība, normāls sakarīgs cilvēks, kurš vienkārši žižēs uzspēl kopā ar dēlu. Normāls sakarīgs cilvēks 49 gados labāk sēdēt pensijā vai pelnīt naudu un izklaidēties ar sievu? Diez vai? Man liekas, ka tas tiešām nav normāli. Nu, ko tā jau ir viņa dzīve, ko tam mēs tur jauksimies, bet, nu, viņa vēl tas varbūt aizīt pie ārsta, nu, piedod, ja tu klausi šo video, bet tiešām, tas nav normāli. Manā ziņā tas nav normāli. Tātad, nu, es vēl esmu pateikt, šis ir PvP serveris. Sākumā te viedot šāds itemus, kas man pašreiz rokās. Es to maizi jau apriju. Te ir anvili, kur var enčetot savus sūdainos zobeņus.
Vienīgais, kas te ļoti grūti dabūjams, ir tas, ka šeit vispār nav Ender Chest spawnā. Tas ir sūdīgi, jā, un man tas arī nepatika. Pirmoreiz, kad es pievienojos. Pēc 10. Nebija, kad es ieslēdzu Skype, nebija domājis, ka man rakstīs, bet nu... Tā, šodien tas ir tikai reklāmas servers. Drīzumā mēs arī šeit spēlēsim šiem itemiem survival, grīfosim frakcijas, izārdīsim citiem mājas un darīsim visu citus lietas, kas ir vajadzīgs priekš. Īsta PvP karā! Jā, es tiešām ceru, ka... Ceru, ka jums tiešām būs... Nu ko, nu tas arī laikam šodien arī viss. Nu, ko lai es te pastāstu, man baigi lago, man tas ļoti nepatīk. Nu, tā ir nerekurta šopiņš. Šopiņš. Nu, labīts. Mani varat atrast serverī ar Niku Enzo 800. Es te bieži uzturos un arī mama daba. Man ir divi profilus katrā servītā taisa. Ja var. Tad, te viss ir latviski, redzēt daudz rudzi, kaktusi, cukurniedres, LSNs, kafijas, pupiņas, nu viss latviski pārkonfigurēt plugin. Es domāju, ka šeit svēlēšana būs apmierinojuša, varbūt bišķi krāgo, bet es dzirdēju, ka arī viņam ir četras kastas un ko viņi tur. Nu ko, ceru novēlu šiem cilvēkiem baigi lielo veiksmi. Tas arī viss. Paldies, kad skatījies. Nospied like un subscribe. Sanama bitch, atā!